Pirms Jāņu laiks raņķos īpaši rosīgs, tad darīts viss, lai cilvēki ne tikai sajustu svētku noskaņu, bet arī ko derīgu vai smeķīgu iegādātos svētkiem. Sutmalnieku birs laukums bija pārvērties par īstu tirdziņu, bet līdzās esošā venta un birs par emocionālām un izzinošām takām. Tā kā joprojām valstī jāievēro pandēmijas mazināšanai radītie noteikumi, tad takas arī kļuva par svētku ieskaņas galveno vadmotīvu. Gribam savu skaisto birzīti parādīt no visām pusēm un uztaisījām zvēru taku, filmu taku, ventas taku, taku, uguns taku, nu visi sādas takas vēl, protams, klāt un suitu taku, lai tiešām to birzīti izstaigā, jo tā atbrauc, noskatās teātru vai koncertu un aizbrauc, bet mums taču ir tik skaisti šeit. Papardu ziedus katram jāatrod, jo ir 10 uzdevumi, lai viņi varētu to papardu ziedu atrast un tā kā lai katrs atpūšās, jā, un pasēž un vienkārši pabaudu šo brīnišķīgo vakaru. Vienā no takām vedināja zirgu pajūgs. Tā saimniece Ilona Reita uzsvēra, ka šādās reizēs patīk parunāties ar cilvēkiem, jo zirgs nevienu neatstāja vienaldzīgu, un cilvēki gatavi stāvēt pat rindā, lai tiktu pie izbrauciena. Zirgi vienmēr piesaist cilvēks, jo man liekas, ka nu, nav tik bieži sastopami tie zirgi. Otrs, ka arī pie manis bieži brauc, laikam zirgs kaut ko iedot tādu, ko neviens cits nevar iedot. Būt jau viena runājusi līgo, līgo, aužam baltas villainītes līgo, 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 aužam baltas villainītes līgo. Suitu sievu taka iedvesmo ir dažādām vasaras saulgriežu laika tautas dziesmām, un takās bija īstais brīdis pārbaudīt savas zināšanas atbildot uz dažādiem ar svētkiem un rituāliem saistītiem jautājumiem. Tas ir tāds tā kā pa soļiem uzdevums, tā kā orientēšanās patiesībā ir jāmeklē šādi maisiņi ar jautājumiem, ir jāielīmē katrā puķītē ziedlapiņa, un tad ir jāatrod jāizdomā atbildi uz jautājumu un jāieraksta. Un tad jā, kamēr ir sakrāta pilna margrietiņa. Silts vasaras vakars un pēc pandēmijas, manuprāt, viss ir noigošais pēc pasākumiem tik ļoti, ka jā, bija jāatbrauc noteikti paskatīties. Jautājums izvāk ārā, pareizais jāatrod ir, tad padomā bišķi, ka atcerās tas koks, kas ir skolā mācījis, no folkloras un tā lēnām garā tur. Mēs nodamies tālāk, jā. Mēs esam nodzīvojuši Covid laikā veselu pusgadu vai pat vairāk nekādas sabiedriskas lietas nenotikušās. Un vienkārši kaut ko saka atvērties, tad vienkārši cilvēki grib komunicēties, grib socializēties, jā. Un vienkārši tāpēc mēs atbraucām, jā. Esi jau, jā. Tirdziņa rosīgajā atmosfērā jautrība ienesa raganas no kaimiņu novada. Es jau smuku tā no šitās puses vispār. Jā, pasties labāk nāc palas literatūra. Re, kāds grāmatas sarakstīts te. Ne, no lasīt. Ev, man patīk šitas te svētki bez vodkas, kā pase bez fotkas. Skaties, cilvēkiem patīk mūsu satikt, jo, nu redz, visi jau tādi radniecīgi, vien jau mēs esam. Un tad viņiem piedāvājam te savus pakalpojumus, te kam vajag ragus, nagus apzāģēt un jā. To. Un tad mēs uz tirgu vēl gribējām pašas kaut ko iepirkties, akal nāk svētki. Nākotni pazīlējam. Jā, mēs zīlējam visiem nākotni. Mēs, nu, visus pakalpojums. Pre arī mēs tagad Mēs bišķi arī to, nu, dāvājam to vakcīnu. Vakcīnu, jā. Bišķi mums ir vakcīna. Iekšķi. Nu, tā mēs dzīvojam, no tā mēs dzīvojam. No tā mēs dzīvojam, jā. Nāks nakts, atkal pazudīsim un tā. Ne, vakcīna, paliek vakcīna. Nevar ļurkāt. Otra dēva. Otra dēva. Dubultā dēva. Jā. Mēs jau pašas atsir, un ja mēs šito vēl, tad ikā nāk. Bet tirdziņā viss svētkiem nepieciešamais. Siers, maize, desa, kūpinātas zivis, garšvielas un citi labumi. Ieva Pastori te atbraukas no Ventspils ar dažādiem garšvielu koncentrātiem, kremiem, sviestu un sīrupiem. Parasti šo svētkus nekad neesmu tā ļoti svinējusi ģimenes lokā vai mājās vai ārpus mājām. Parasti mums tās ir tādas mierīgās dienas, kad var pabūt kopā ar ģimeni, bet šogad tā ir mana pirmā pieredze šādos te jauktros un interesantos pasākumos atrasties no ar saviem mājražojumiem.
Man ar zibteni saistās. Tā ir, tie ir ļoti latviski svētki, jā. Tā ir tāda atkal, nu, kā jau saulgriežu atdzimšana, jā. Kaut kas atkal ies uz leju, gaidīsim atkal jaunas saulgriežas, jā. Bet tautiski tie svētki ir noteikti, jā. Papārds meklēšana, viss, kas svarīgi, nu, tā atmosfēra ir ļoti svarīga, jā. Lai nebūtu kaut kā, tā jau iet, redz viss tas Latviju zīmes, viss ir, jā. Nu, tas ļoti patīkami. Super! Man liekas, ritīgi super, jo it sevišķi pēc visu to Covid laiku. Nedaudz pārsteidz, protams, tas cilvēku daudzums, tā ieinteresētība no citiem cilvēkiem. Tā kā, jā, liekas superīgi. Viss tās lāpas, viss tas noskaņojums. Liekas, jā, fēni tirdziņš, viss kaut ko var nopirkt. Nopirks Klandraus, kas ir Alsungā tepat tām ļoti slavens, un laikam viņš no turienes cēlēs. Un tas jau man ir vēderā. Tā kā, jā, Klandraus bija garšīgs. Un svētkos kā jau svētkos, ko darīt bija visiem, gan lieliem, gan maziem, gan jauniem, gan pieredzes bagātākiem, gan klusākiem, gan skaļākiem. Ieva Benefelde, Anna Kožerēna, Matīs Leja, Skrundas televīzija. Cik gan ilgi vardīgi, skaista būs.